Ilūkstē durvis nu pat vērusi ilgi gaidītā kafejnīcas šefa uzkodas, kur patīkamā un sirsnīgā gaisotnē vietējie un pilsētas viesi beidzot var ieturēt gardu maltīti vai iemalkot aromātisku kafiju ar kūkām, ko sarūpējis pavārs Ēriks Aleksejevs. Viņa gatavotie gardumi novadā pazīstami jau labu laiku un rotā galdus dažādos pasākumos. Mans stāsts, laikam, sākās ar to, kad tā izvēle par pavāru bija atnākusi neuzreiz. Viss vēstīja uz to, ka es būšu uz militāro jomu. Man ļoti patika viss, kas taistīts ar militāro tehniku un tā, bet maziņš būdams un pie tās informācijas, kas kādreiz bija, nebija jau tādi visādi mobīlie, internets un viss tālāk. Saprotu to, ka smieklīgi senam, bet Latvijā nekā nebija no tehnikas un tā. Un tad es domāju, nē, es negribu vienkārši skraidīt pa mežu. Nu, tad tas otrais solis man vērsās uz to, ka es gribu būt pavārs. Ot, man mamma bija pavārs, tad ņēma, es to redzēju visu laiku, kā tas viss notiek, kā tas viss darbojas, un tad es izlēmu, jā, es iešu uz pavāriem. Nu, tā arī tas ceļš aizgāja man. Izmācījies Daugavpils tirdzniecības skolā par pavāru, Ēriks guva darba pieredzi Rīgas restorānos, līdz radās iespēja spēlties pieredzi Londonā. Sākotnējā iecera gadu papelnīt naudu ārzemēs ievilkusies uz 4 gadiem, toties gūta milzu pieredze un arī starta kapitāls sava sapņa īstenošanai. Nevienu dienu nav bijis domas tur palikt, jo Ilūkstes pusē gaidīja gan ģimene, gan sapnis par sava biznesa uzsākšanu. Paklausoties no cilvēkiem un arī pašiem cilvēkiem pazīstamiem, kas brauc no tālienes, arī viņiem arī, te nav kur pāēst, Tā ir kur redzēt, paskatīties, pabraukāt tur pa palienu, tur un uz Daugavpils pusi, nu vispār pa Latgali var teikt, sēlī Latgali, bet īsti pāēst nav kur tieši šajā pusē. Tāpēc es domāju, ka tas būs mums tāds trumpis, kā saka, turistiem noteikti viņiem patiks. Zīmols šefa uzkodas pazīstams jau vismaz 3 gadus, jo Ēriks, vēl strādājot Rīgā, uzsācis pats savu uzņēmēju darbību, piedāvājot galdu klāšanu dažādos pasākumos. Viņa gatavotās uzkodas jau atradušas savus gardēžus un ir ļoti pieprasītas. Darbojos ar uzkodām, augstajām, karstajām un izbraukumu banketiem. Līdz kafejnīcai tas bija viss tas mans darbs. Tad lēnām sāka briest tā doma par kafejnīcu vietu, kur atnākt arī tā pasēdēt cilvēkiem tieši saitē, kā saka, moderni. Un tagad mēģināsim to visu apvienot, savienot, kā sanāks, tā arī būs. Te, manuprāt, likās viegli tas viss. Nu, varbūt tāpēc, ka arī daudz mani pazīst un daudz gribēja, lai es to daru. Un būs vismaz kur nākt un padzert kafiju, apēst kūsiņu, apēst kaut kādu otro porciju. Un tāpēc man tas bija tāds vienkāršs lēmums. Kafejnīcu veidojuši pamazām bez steigas, jo viss paveikts pašu spēkiem un finansēm. Ērikam lielākais palīgs ir sieva Elīna, kas viņu atbalsta it visā. Arī kafejnīcā darbojas abi kopā. Kamēr Ēriks šiverēja pa virtuvi gatavojot dažādus našķus, Elīna uzņem apmeklētājus un nodarbojas ar ģimenes uzņēmuma mārketinga lietām. Tuvākajā apkārtnē praktiski nav vietas, kur ieturēt kārtīgu maltīti, tāpēc te būs iespēja paēst gan gardi, gan sātīgi. Ir iespēja arī pieteikt galdus dažādiem saviesīgiem pasākumiem, tostarp bērnu ballītēm. Es gribēju tā uztaisīt tādu riktīgu tur tādu kafejnīcu sēdienu, kas ir būs kāds vistas šašliks tāds iesmiņš, tur vai ribiņas cūkas, tur klasiskie salāti, cēzari arī, var, nu, zupiņas un deserti un kāds burgers, kuram patīk arī, tas viss būs iekšā šeit ēdienkartē. Tāda klasika kafejnīca pasaulē. Izpētot apmeklētāju interesi un vietējo kulināro mantojumu, Ēriks domā ar laiku ēdienkartē iekļaut arī kādus tieši šai pusē raksturīgus ēdienus. Pagaidām kafejnīca galvenokārt darbojas pēc pieteikuma, bet jau no 1. februāra tā piedāvās pastāvīgu ikdienas ēdienkarti. Mēs šobrīd ziemas sezonā vēl skatāmies ar to laiku, būs no 11. līdz 3-4 šobrīd, bet uz vasaru noteikti tās būs arī varbūt brīvdienas arī. Sestdiena noteikti, par svētdienu mēs vēl skatīsimies, kā tas būs, bet noteikti arī darba laiks būs garāks, ilgāks, 7-8 vakarā. Nu tā, lai vakara cēliens arī būtu cilvēkiem. Reizē ar kafejnīcas atvēršanu Ilūkstē jau drīzumā būs pieejams jauns pakalpojums – kulinārās meistarklases, kuru laikā dažādus gatavošanas knifus varēs apgūt gan lieli, gan mazi. Šādas meistarklases Ēriks vadīs jau Rīgā, un tām esot liels pieprasījums.
Tas būs gan bērniem, gan arī pieaugušajiem. Bērniem tas ir, protams, mēs tādas tā kā piciņas, burgerīšus, pat šokolādes fondantu cepsim. Tāds pasākums, kad vecāki, principā, ja tādi lielāki bērni var arī atstāt. Mēs varam pieskatīt, nu, tā kā ar viņiem te darboties, paši gatavot un visu tāds. Ļoti daudziem vecākiem droši tas būs tāds plusiņš. Ah, uz 2 stundām bērni var būt drošībā un visi kārtībā, visi paēduši un padzēruši. Pieaugušajiem arī būs meistarklases, bet tur jau būs pa tēmām. Vai nu Francijas virtuvē, vai Itālijas virtuvē, vai tīri tikai, teiksim, zivju ēdieni tur un visu tāds tā kā 3 kārtās vai 4 kārtās. Man patīk cilvēkiem radīt to tādu foršu atmosfēru, un ka viņi paši vēl pagatavot kaut ko tādu interesantu, un viskā mājās tīri uzcept kartupelīšus, bet uzcept kartupelīšus, teiksim, tur ar kaņepēm. Es par piemēru. Reizi mēnesī uzņēmējs plāno rīkot arī brančus, lai cilvēki var atnākt ar ģimeni vai draugiem atpūst. Ar laiku te varētu notikt arī pasākumi, piesaistot māksliniekus. Iespējams, šādiem pasākumiem būs jāmeklē arī papildus lielākas telpas. Darba spēks ir, darba optimisms arī nekur nepazūd, tāpēc domāju, ka viss būs kārtībā.